Viens no jautājumiem, kas visvairāk interesē Latvijas lauksaimnieks, ir jautājums par to, vai izdosies būtiski uzlabot situāciju ar tiešmaksājumiem. Katrā ziņā, strādājot lauksaimniecības komitejā, tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem, ko es sev esmu izvirzījusi, un pagaidām viss rit saskaņā ar plānu. Šobrīd ir skaidrs, ka Latvijas lauksaimnieki saņems noteikti vairāk, tikai pašlaik nav vēl galējā vienošanās, cik tas būs. Vai tas būs 75% salīdzinot ar Eiropas vidējo, vai tas būs 80% vai 85%. Par to mēs vienosimies nākamā gada laikā. Otra lieta, kas Latvijas lauksaimniekiem ir ļoti svarīga, lai kopējās lauksaimniecības politikas reformas ieviešanas pārejas periods būtu pēc iespējas īsāks. Es pastāvu uz to, lai valstīm, kur ir tik zemi maksājumi, tas sāktos jau 2015. Gadā, ir valstis, kas diemžēl atbalsta ļoti ilgu pārejas periodu, visgarākais piedāvātais priekšlikums ir 2027. Gads. Tā kā šajā jautājumā mums ir kopīgi jāstrādā kā lauksaimnieku organizācijām, tā zemkopības ministram lauksaimniecības padomē un man Eiropas parlamentā, lai mēs izveidotu pēc iespējas vairāk sabiedroto, kas aizstāv īsāku pārejas periodu.